Literatūras mērķis ir pārvērst asinis tintē. Amerikāņu literātu Tomasu Eliotu citē dzejnieks Jānis Rokpelnis, kurš dzejas dienās piedalās vairākus gadu desmitus. Tieši dzeja ir mūsu identitātes pamatā, jo latviešu identitāte ir latviešu valoda. Un 19. Gadsimtā, kad nebija latviešiem nekāds liels izglītības, pat vidējās izglītības latviešu valodā, tad latviešu dzejnieki izkopa un noturēja latviešu valodu. Īsta dzeja nespēja samelot, ar to skaidrojama dzejas dienu popularitāte jau pašos pirmsākumos. Tas bija gods, protams, ja uzstāties pie Raiņu pieminekļu. Tiešais kontakts ļāva parādīt ar intonāciju dzejas zemteksts, jo toreiz populāri bija Ēzapa valoda. Ja? Padomju laikā dzeja savā ziņā aizstāja reliģiju, jo uz baznīcu iet nevarēja, un dzejnieki bija tie, kas caur puķēm un ļoti tēlēni un liriski un metaforiski un vēl visādos citos slēptos veidos tomēr mēģināja teikt patiesību. Mūsdienu dzejas dienu rīkotāji apzinās, ka šodien dzejnieku uzstāšanās nesavāks pilnu stadionu vai koncertzāli, un tas nemaz nav vajadzīgs. Dzejas dienas mainās līdz dzejniekam un dzejas lasītājam. Ziniet, ir tas leģendārais stāsts, kā meitenes kaut kur vienā no Rīgas kultūras namiem bija slēpušās tualetē, lai tiktu uz pasākumu, kurā uzstāsies Imants Ziedonis. Šodien ir cits laiks, šodien ir citas paaudzes. Pēc neatkarības atgūšanas, noņemot nost to, kas jau bija kļuvis par čaulu, varbūt dzejas dienas kļuva tādas intīmākas un atrod arvien jaunu paaudžu rīkotas kādas citas. Formas, kas varbūt uzrunā mazāk publiski, bet tiešām tuvojās cilvēks cilvēkam. Ar latviešiem vispār ir tā, ka viņiem reizi kaut kādos noteiktos gados vajag dziedāt. Un tieši tāpat viņiem kaut kāda mistiska iemesla dēļ reizi gadā vajag to dzeju dabūt. Autoriem dzejas dienas ir iespēja iegūt balsi. Sajūtu, ka ka dzejnieks nav vajadzīgs tikai, ka grāmatā iesiec tekstu kopums, bet arī varbūt kādam interesē kā dzīves cilvēks. Šā gada dzejas dienu moto ir dzeja elpo. Tās sāksies jau šajā nedēļas nogalē ar atklāšanas pasākumu 2. Septembrī. Es gribu pateikt, ka es ārkārtīgi priecājos mūsu jaunajiem dzejniekiem un tagadējo dzeju, jo pat labam tik tiešām notiek mūsu dzejas renesans. Ilva Everte, Andris Sarma, Mikola Bastandžijevs, Latvijas televīzija.